Lūk, vairāk kā gads ir nodzīvots Project Zomboid. Vairāk kā 4900 zombi ir nogalināti un ir iegūtas arī dažādās spējas. Kā man izdevās sasniegt šo sasniegumu? Tas nebija nekāds vieglais mūnus, bet gan viss grūtākais. CDDA. Bet tas arī nebija mans pirmais piegājiens, jo šoreiz ar 200. Numuru es kārtējo reizi stājos pretī izaicinājumu, kurš pirms tam 199 reizes bija beidzies ar nāvi. Starts CDTA nav viegls. Tu esi piedzēries, tu esi slapš, tev ir dziļa asiņojoša brūce, un tu esi degošā mājā, kurā tu, protams, ilgi nevari palikt, jo drīz vien visa māja nodegs. Skaidrs. Tad vispirms fiksi tiek noņemti aizskari, un aizskari tuliņi tiks izmantoti, lai dziļajā brūcē apturētu asiņošanu. No brūces pirms izvelkam ātri ārā to stikla šķembu un apsējam viņu, lai asiņošana apstājas. Tas sāk mērā svarīgs solis. Un tagad vajag censties tikt projām no šīs vietas, jo tai mājā palikt ir ļoti slikta ideja. Zombiji ātri nāks virsū lielos baros, visādi mēģinājumi ar viņiem cīnīties, bieži vien cieš neveiksmi. Šeit, piemēram, saturos pat mēģināt ar viņiem cīnīties, jo vienkārši nāk bariem virsū un situācija ļoti slikta, ir saaugstēšanās, nav drēbes, nav ieroču, ir smaga alkohola ietekme un ir ļoti aktīvi asiņojoša brūce. Ir jāmēģina tikt prom, varbūt pa ceļam ātri vajag ieiet kādā mājā, lūk kā šajā, bet nu bez rezultātiem. Kā rakstīja Aleksandrs Čaks, kāds rudens, vējš pār galvu dzenes, un cirksnī rētas gurdi sāp. Kā upes tūkst uz kājām vēnas, bet sirds pēc tevī tikai slāpst. Un tik tiešām šeit ir jāsadzīvo arī ar problēmām tieši kājām, jo, nu, nevajag staigāt ar basām kājām lielus gabals apkārt. Un tas ilgi tā nevar turpināties, bet tiekot ārā no pilsētas, tiekot ārā no tās karstās zonas, sāk mēģināt staties pretī zombiem. Vienlaikus pret diviem zombiem ir iespējams cīnīties. Jo, ja izdodas apgāst vienlaikus abus divus, tad var vienam ar kāju, kā lai saka, mīcīt pa galvu, kamēr viņš nomirst. Tā visa lieta paliks ļoti sarežģīta, ja virsū uznāks trešais zombijs, pirms vismaz viens būs miris, un reku jau arī trešais nāk, izaicinājums ir grūts, bet viens vismaz ir beigts. Un ar diviem ir iespējams tikt galā, vienkārši vajag censties viņus abus divus apgāst, un tad izmanto to brīdi, kamēr abi divi ir ar zemi, lai mīcītu vienam ar kāju. Tas, protams, rada sāpes kājās, tur ir arī aktīva asiņošana, bet ir iespējams šādi tik galā. Lūk, otrs zombijs arī ir beidzis, nu, tagad trešais vairs nebūs izaicinājums. Un šāds solis ir vajadzīgs, jo, nu, vienkārši ir problēmas, un vajag aiztaisīt asiņojošo brūci, un veselības stāvoklis nav labs, abas kājas ir ievainotas. Bet, ka visi trīs zombi ir sakaut, var tikt pie kurpēm, kaut arī iepriekš tas nebija īsti iespējams, un viņi vienkārši baros likās virsū. Tā, kad var cik sakopt visas brūces, un jau ar mazliet labākiem apsējiem turpināt ceļu. Un ceļš turpināsies uz nelielu būdiņu, kur plāns būs pārlaist pirmo nakti. Nav ideāls variants. Šai būdiņai tikai divāns, nav kārtīga gulta, bet ir izlietne. Un izlietne var mazgāt šīs netīrās lupatas, lai būtu svaiga pārsēja, jo
asiņojoša brūce ļoti lielā ātrumā, ļoti lielā ātrumā. Tiešām sasmērē šīs brūces ar asinīm, un tā māja, tā būdiņa ir droša, bet vajag arī uzmest aci šiem trailerim, jo šeit iekšā ir leduskaps, kurā varbūt ir kaut kas noderīgs. Un papildus tam, katrs zombijs, protams, ir potenciāls uzlabot esošo apģērbu situāciju. Un, nu, šeit zombijiem mazliet ņaplīdz izsitot logu. Nekas pārāk sarežģīts. Un ar pārbaudītu metodu sitot, lai pareizāk sakot, mīcot pa galvu, tad arī tā problēma ar viņiem tiek risināta. Un lūk jau ir jākai, lūk jau ir džemperis. Un nu jau situācija sāk izskatīties krietni labāk. Jau tas apģērbs sāk palikt siltāks un ir jau kaut kādas izredzes. Tiešām esot ārtelpās uzsilt līdz tādam līmenim, ka adekvāti pēdot būtu iespējams tikt galā ar saaugstēšanos. Saaugstēšanās ir kaitinoša, jo viņa rada troksni un pievilina tūmā esošos zombijus. Tas, protams, nav it nekas pozitīvs. Katrā ziņā jau situācija sāk nedaudz pozitīvāk izskatīties. Vairs nedzenas pakaļ zombiju bari. Šis zombijs arī jau ir ticis pievilts. Ļoti labi ir iegūts pat tāds biezāks krekls, ir iegūta maika, un nu jau ar visu šo apģērbu kopumu ziema vairs nav tik liela problēma, kā viņa bija iepriekš, bet, protams, vēl ir infekcijas problēma. Ir infekcijas problēma brūcei, jo šīs lupatas, pat ja viņas ir tīras, nav dezinficētas. Attiecīgi rezultāts ir infekcija. Un viena vieta, kur šo problēmu būs iespējams risināt, ir tūmā esošais treileru parks. Treileru parkā ir tāds kurināmais, nu, faktiski tādā propāna gāzes darbināta plītiņa, kuru var piešķilt bez sērkociņa. Tad, ja mums neizdodas atrast sērkociņus, mēs varam tur, ja mums izdodas atrast kādu katliņu, uzvarīt ūdeni un tad karstā ūdenī dezinficēt šīs lupatas. Ja mums lupatas būs dezinficētas, tad infekcija vairs nebūs problēma un viņa pazudīs. Bet, lai tiktu līdz turienē, ir jāapkaro daudz zombiju. Un tā problēma ir ar ieročiem. Labi, uz doto brīdi man ir medību nazis, kas ir kaut kas ļoti labs, bet ar to nepietiks. Ar to nepietiks, lai tiktu galā ar tiem zombiju bariem, kādi tur uzturās. Katrā ziņā būs sarežģīti, un tāpēc mēs pirms dodamies uz tūmā esošajām noliktavām, bet šādu soli, protams, šodien vairs nevarēs veikt, jo, nu, vakars jau ir klāt, tas noliktavs ir kādu gabaliņu prom, ir jau piekusums, un vispirms vajag tikt galā ar šo asiņošanas problēmu, pamainīt brūces, kamēr apstājas ar aktīvu asiņošanu, un izgulēties, atpūsties, paēst mazliet, lai situācija cik ne cik uzlabojas. Un nākošajā rītā gan, kā lai saka, pēc kārtīgas miega devas, pēc kārtīgas appūtas slaidā riksī tiek mērots ceļš uz noliktavu. Un noliktavai blakus ir atrodams šāds te konteiners, kurā ir dēļi lielā daudzumā atrodami. Un dēlis ir ierocis, ar kuru var sist zombijas. Tātad pašlaik mums ir tāds ierocis, kas ir samērā smags, varbūt arī neefektīvs, bet viņš ir pieejams lielā daudzumā. Tātad, ja mēs
kādu dēli vai divus vai par trīs zaudējumu, tā nav problēma, jo tajā konteinerā ir atrodam kaut kādi 10 vai 15 dēļi. Mums par šo lietu nav jāstrauc, un mēs varam tagad jau daudz nopietnāk cīnīties pret zombijiem. Lūk, pat nepieveicot trešo zombiju līdz beigām, pirmais dēls jau ir saplīsts. Bet tā nav problēma, tā tiešām nav problēma, jo dēļi tai konteineri ir atrodami gana lielā daudzumā, un viņus var atrast arī te par reizēm noliktavā. Un attiecīgi tā ieroču problēma šeit jau sāk tikt atrisināt. Protams, tālākam ceļam dēļi ir absolūti nepiemēroti, viņi ir ļoti smagi. Vienā reizē var maksimāli bez mugursomas paņemt līdz tikai 3 dēļus. Un tas viennozīmīgi nav risinājums. Bet te uz vietas, cīnoties ar vietējo zombiju grupām, dēļi ir pilnīgi adekvāts risinājums, jo ir iespējams vienkārši vajadzības gadījumā, zaudējot visus dēļus, pamukt mazliet uz aizmuguri un paņemt vēl vairāk dēļus. Un zombiji sāk mirt. Zombiji sāk ciest zaudējumus. Situācija tiešām attīstas tādā pozitīvā virzienā. Un beidzot ir arī iespēja kārtīgi nomazgāt visas drēbes, kārtīgi padzerties un izmantot lielu daudzu ūdeni, lai sakārtotu higiēnas jautājumus. Kas, protams, visu pašu jūtu un uzlabos un palīdzēs arī ar infekcijas jautājumiem. Un lūk, šeit ir tie madracīši, uz kuriem mēs te varēsim, tā es saku, pārnakšņot kādu brīdi, kamēr mēs šeit dzīvosim. Bet faktiski te ir tikai divas būtiskas ēkas. Tā viena ēka jau ir iztīrīta, un šī otrā ēka ir tā lielākā noliktava. Šeit ir atrodami vairāk resursi, bet arī krietni vairāk zombi. Te vajag būt uzmanīgam. Bet, protams, 200. Piegājiens ne tuvu ne pirmā reize šajā noliktavā. Un ne tuvu pirmā reize, kad zombijs šādi pārsteidz no sāna. Tas pareizais solis ir solīt pa solim atkāpties. Vienkārši turēt kādu distanci starp viņiem un sevi, lai lietas ievirzētu pareizajā virzienā. Un kārtējie zombiji ir neutralizēti. Un lūk atkal tāds džemperīts ar kapucīti. Tas viennozīmīgi ir atkal kaut kas pozitīvs. Nu, ir jau ir iespējams uzvilkt kapucīti pār galvu, kas, protams, vēl vairāk sargā no laikapstākļiem. Tagad šeit nāk šāds nelāks lietus virsū. Protams, nav problēma. Tas jau uz manas, ka nenāk vienā reizē pa daudz zombiju. Šādu dēli var apkarot vienā reizē kādus divus, trīs, varbūt arī četrus. Bet, nu, ja viņi sāks grupā un nāk virsū, tad būs problēmas. Un lūk jau visi dēļi ir saplīsuši kā rezerves instrumentu, kurš tik iegūts iepriekš noliktavā, nāks izmantot āmuru. Nu, redz, kur ir arī maizes nazīts. A maizes nazīts nevar uzicināt dēļus atšķirībā no medību nažas. Tāpēc viņš nav tik vērtīgs un viņu vajag izlietot īpaši šādos incidentos, kad nu, ir cīņa tikai pret vienu zombiju. Un kā jūs redzat, pat viena zombija nogalināšanā nepietiek ar šo maizes nazīti. Oh, reku kāds no augšējā stāva pa logu ir izkritis ārā. Tas ir liels pārsteigums. Bet nu, tā cīņa turpinās, lietus līst, situācija ir smaga. Bet tas viss tiek darīts ar pavisam konkrētu un nopietnu mērķi,
proti uzlabot ieroču pieejamību. Jo ieroči būs vajadzīgi vēlāk, un ieroču trūkums var būt nopietna problēma, lai nodrošinātu piekļuvi tam propāna grilam, kurš ir nepieciešams, lai risinātu problēmu ar infekcijas brūci. Ideāli brūci, protams, atrast adatu un diegu, bet nu, nevajag visu spēles stilu būvēt uz cerību, ka tas sanāks. Un šeit jau pārgurums sāk nomocīt mani un nāks vienkārši atpūsties, pagulēt uz madracīšu pa nakts vidu vēl pieciļoties mazliet pavingrot vajag, jo vajag uzlabot spēku, vajag uzlabot fitnesu, un tās lietas uz priekšu virs tikai ļoti, ļoti lēni. Un nākošajā rītā jau ar jaunajiem dēļiem lieta tiek turpināta. Zombiju skaits šoreiz jau ir krietni izretināts. Vairs nav tādi bari, kas mēģina dzīties virsū. Kaut arī, nu, šī gada laikā, kuras nodzīvoja, nācās pieredzēt vēl pavisam citus bars. Sākumā bez treniņa, bez pieredzes un vēl ar inficētu brūci, šis zombiju skaits bija gan nopietns izaicinājums, kuram nācās stāties pretī. Bet, nu, līdz šim brīdim zombiju man nav nekādā veidā izdarījuši pāri. Viņi nav spējuši mani nesaskrāpēt, nesalaust kādu miesas gaļas gabalu. Un, protams, arī nav iekūruši, kas būtu visa šī stāsta beigas. Redz, ka viens nemierīgs draudziņš slēpjas aiz durvīm. Viņu, protams, nāksies arī neutralizēt, jo nav ko. Bet šeit atkal es paņēmu to nāzi. Tā stratēģija cīnoties pret zombijiem ir tāda, ka ir jāizmanto dažādu līmeņu ieroči. Un tādi īsie duramie ierocīši, kā piemēram maizes nazīši un sviesta nazīši un dakšiņas, ir uzskatāmi pa viszemākās klases ieročiem, kurus vajag mērķtiecīgi pielietot tikai tad, ja ir cīņa pret vienu vienīgu zombiju. Ja cīņa notiek pret vairākiem zombijiem vienlaikus, un kaut arī ir pieejami šādi nazīši, vajadzētu tomēr izvēlēties kādu dēli, bet nu, reizēm arī vienkārši. Tie nazīši nav, un labākus nazīšus kā virtuves nazīti un medību nazītes, protams, stāv, jo ar viņiem var uzasināt dēļus un no viņiem izgatavot šķēpus. Un šķēpi ir krietni, krietni efektīvāki. Šeit atkal labie rīcības tika izmantotas, lai nomazgātos, lai padzertos, lai sakoptu sevi, jo netīrība var izrādīties ļoti liktenīga. Ļoti liktenīga, jo brūces bieži vien izvēršas briesmīgākas, ja tās tiek iegūtas esot netīram, un arī tas zombiju vīrus varbūt krietni, krietni nopietnās. Covid laikos jau daudzi cilvēki, kuri sevi uzskata par vakcīnu skeptiķiem, uzskata, ka vīrus nav bīstams, bet nu, ja šeit tu dabū un to zombiju vīrus, nu tad ir cauri, tur nav tāda pārsamošana, tad tu esi zombijs un viss. Nu lūk, un izdevās iegūt visus vajadzīgos resursus no šīm noliktavām. Lūk, jūs varat redzēt, inventārā ir dažādas nodarīgas lietas, dažādi ieroči, un nu, to visu, protams, tagad nāksies stiept uz tādu pirmo īslaicīgo bāzi, jo visas šīs lietas, vietas, kurās līdz šim ir tikusi pārlaista nakts, bija nu, tādas ātras pārgulēšanas izdevības. Un šeit mazliet kļūda ir, ka nu, pārāk daudz tiek nests, sevišķi tas propāna,
kā lai saka, nu, baloniņš. Bet, nu, ar to mums vēlāk varbūt izdosies kaut ko iesākt. Un šai mājā tagad kādu laiku es dzīvoju. Tagad jau lietas izskatās normāli, jau ir kā šādi tādi krājumi, jau lietas izskatās pozitīvi. Nu, un nākošajā sērijā jūs redzēsiet, kā lietas virzīsies uz trailer parka pusi. Paldies, ka skatījāties!